Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt mākoņai nāks valsts rietumos, savukārt austrumos. Vairāk ir debesis skaidrojušās, un tur arī šis rīts ir augstāks. Zemākā gaisa temperatūra, kas fiksēta šonakt, ir bijusi Dagdas pusē mīnus 15 grādi. Un arī šorīt tātad valsts austrumos joprojām ir augstāks, tur vietām gaisa temperatūra joprojām ir pazeminājusies līdz pat mīnus 10 grādiem. Un vēl nokrišņi nav, bet dienas laikā jau daudz viet mēs tos sagaidīsim. Tātad dienā laiks būs lielākoties mākoņains, mazāk mākoņu būs valsts austrumu daļās, tur starp mākoņiem parādīsies arī saule, bet nokrišņi ir gaidāmi daudz viet. Valsts rietumos galvenokārt lietus un slaps sniegs, bet valsts austrumos slaps sniegs un sniegs. Tāpat tur iespējams arī sasalstoša lietus. Līdz ar to uz ceļiem veidosies aplodojums, tie būs slideni un autovadītājiem ir jābūt uzmanīgiem. Piekrastē pūtīs brāzmains vējš un vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 16 metru sekundē. Bet gaisa temperatūra būs no plus 5 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 3, mīnus 4 grādiem valsts austrumos. Un arī galvaspilsētā debesis aizklās bieza mākoņu sega. Dienas pirmajā pusē gan ievērojami nokrišņi nav gaidām, bet uz dienas otro pusi jau mūs sagaidīs. Gan slaps sniegs, gan arī sniegs, kā tāpat arī lietus. Un gaisa temperatūra būs ap 0 plus 1 grādu. Vējš būs lēns līdz mērens un jāsaka arī tālākajās dienās laikapstākļi būs diezgan mainīgi, būs gan augstākas dienas, gan arī siltākas. Tātad rītdienu naktī vēl lielākoties mākoņains laiks un gaisa temperatūra būs no mīnus 5 grādiem valsts austrumos līdz plus 4 grādiem piekrastē. Bet dienā jau visā valstī gaisa temperatūra būs virs 0 grādiem, 0 plus 5 tātad grādi un vairāk arī uzspīdēs saule. Savukārt trešdien debesīm daudz viet skaidrojoties atkal sagaidīsim augstu nakti. Gaisa temperatūra galvenokārt valsts austrumos pazemināsies līdz mīnus 10 grādiem, bet dienā plus 4, mīnus 6 grādi. Un visa šī nedēļa augstāka būs valsts austrumos, bet siltāks valsts rietumu daļā. Ceļi daudz viet arī aplatos, tādēļ visiem autovadītājiem ir jābūt uzmanīgi.